No 1. augusta stājas spēkā sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas apstiprināti akciju sabiedrības sadales tīklis sadales sistēmas pakalpojumu tarifi, kas paredz, ka visiem lietotājiem tiks piemērots divdaļīgs tarifs. Viena daļa būs fiksēta atkarībā no pieslēguma parametriem, un otra daļa būs mainīgā atkarībā no patērētās elektroenerģijas apjoma. Tas nozīmē, ka konkrētā summa par elektroenerģijas pieslēguma nodrošināšanu būs jāmaksā arī tām mājsaimniecībām, kas elektrību nepatērē vispār. Tagad patērētājiem nāksies maksāt rēķinus ne tikai par izlietotajiem kilovatiem, bet arī maksāt katru mēnesi abonenta maksu akciju sabiedrībai sadales tīkls 1,5 eiro apmērā. Maksa tiks ieviesta katram dzīvoklim mājai uzņēmumam, neatkarīgi no tā, šis pakalpojums tiek izmantots vai nē. Pie tam elektroenerģijas sniedzies šodien cenšas pārliecināt iedzīvotājus par to, ka aptuveni 700 tūkstošiem mājsaimniecību maksājumi par elektrību nemainīsies vai mazināsies, iespējams pat par 22%. Atšķirībā no sadales tīkla un sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas speciālistiem, Daugavpils pašvaldības vadītāji pret šādām prognozēm attiecas visnotaļ skeptiski, par ko arī kārtējās preses konferences laikā runāja pilsētas mērs Jānis Lāčplēsis. Pieņemtais lēmums sadārdzinās elektrības cenu gan fiziskām personām, mājsaimniecībām, tāpat arī neapšaubāmi uzņēmumiem un iestādēm. Līdz ar to pasliktināsies mūsu uzņēmumu konkurencspēja, būs papildus izmaksas iedzīvotājiem. Tas nav labākais risinājums, kādā veidā tiek piedāvāts šo esošo problēmu atrisināt. Kārtējās preses konferences laikā žurnālisti tāpat interesējās par komunālās saimniecības pārvaldes plāniem, pilsētas infrastruktūras attīstības programmas bērnu rotaļu laukumu realizēšanā. Viens no rotaļu laukumiem pēc rekonstrukcijas tika atvērts centrālajā pilsētas parkā un šodien ir ļoti populārs bērnu vidū. Inženiere Oksana Grigorjeva pastāstīja, ka darbs šajā jomā tiek turpināts un drīzākajā laikā jauni, kā arī rekonstruēti bērnu rotaļu laukumi parādīsies praktiski katrā pilsētas mikrorajonā. Izpildes termiņš ir 31. jūlijs. Tie 5 laukumi būs Esplanādes rotaļu laukums pie 16. vidusskolas, esoša rotaļu laukuma labie kartošanas lavas skvēra, rotaļu laukumu izbūves tropu vilnis, kā arī avarijas iekurta nomaiņa esošajos rotaļu laukumos dzīvojumu māju pagalmos. Uz doto brīdi arī notiek darbi rotaļu laukumu izbūvi Smilšu iela 103, tur būs neliels rotaļu laukums ar 6 rotaļu elementiem. Speciālisti atzīmēja, ka patreiz tiek veikti sagatavošanās darbi bērnu rotaļu laukumu izveidai Akmens parka teritorijā, kas atrodas stacijas un Kandavas ielas rajonā. Rotaļu pilsētiņu plānots uzcelt arī Rūgeļu katlavāna teritorijā.